Bet nu gan vēl šovakar dosimies uz Igauniju, jo mūsu ziemeļu kaimiņiem šodien ir neatkarības diena, un šogad tā ir ar jaunu simbolisku nozīmi. Ar klusuma brīdi Tallinas brīvības laukumā pieminēja Ukrainas karā kritušos, un šodien Igaunijā ieradās arī Eiropas komisijas priekšsēdētāja Ursula von der Leyen un arī NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Amatpersonas solīja turpināt atbalstu Ukrainai tik ilgi, cik tas būs nepieciešams līdz uzvarai. No Tallinas ziņo Gundars Reders un Ivar Žepickis. Esiet sveicināti! Igaunijas dzimšanas dienas svinības sākās ar saules lēktu, kad garā Hermaņa tornī tika uzvilkts Igaunijas karogs. Pirms 105 gadiem, 24. Februārī, brīvības cīņa laikā bija tā diena, kad Tallina bija brīva no svešas varas, krievu boļševiku atkāpās, vācu armija vēl tikai tuvojās un Tallinā pirmoreiz izplatīja neatkarības manifestu. No šī brīža gan tagad, 24. Februārs, būs jau ar citu simbolisku nozīmi un lūko šodien te brīvības laukumā teica Igaunijas premjerministra Kai Kallas. Noklausāmies. Šodien mēs svinam savu neatkarību un brīvību. Svinam arī to, ka Ukraina ir izturējusi veselu gadu. Mēs esam stāvējuši līdzās Ukrainai jau gadu. Mēs godinām Ukrainā kritušo piemiņu un domājam par visiem tiem, kuri šobrīd Ukrainā aizstāv mūsu visu brīvību. Izmantosim šo brīdi, lai noliektu galvas. Paldies Igaunijas tautai, paldies sabiedrotajiem. Kopā mēs pārvarēsim savas lielākās bažas un nepadosimies. Nekad vairs. Lai dzīvo Igaunija. Notika arī militārā parāde, kopā ar Igauņiem piedalījās sabiedrotie. Arī ASV raķešu artilērijas sistēmas HIMARS, kas jau kļuvuši leģendārs Ukraiņu kaujas, laukos tās ir apņēmusies iegādāties Igaunija, arī Latvija. Ieradās Igaunijā šodien augsts amatpersonas Eiropas komisijas prezidenta un NATO ģenerāls sekretārs. Un lūk, ko viņi teica par turpmāku palīdzību Ukrainai. Mūsu dalību valsts piegādā militāro aprīkojumu un mēs pievērsīsimies kopīgam iepirkumam, lai steidzami Ukrainai piegādātu militāro aprīkojumu, piemēram 155 mm munīciju. Tikpat svarīgi ir strādāt ar mūsu aizsardzības nozari, lai palielinātu šīs munīcijas un cita Ukrainas spēkiem nepieciešamā aprīkojuma ražošanu, kā arī papildinātu mūsu pašu krājumus. Pirms gada prezidents Putins uzsāka pilna mēroga iebrukumu Ukrainā, nelikumīgu agresijas karu, klāji pārkāpjot starptautiskus likumus. Viņš gribēja laust Ukraiņu tautas gribu un mūsu vienotību. Prezidents Putins cieta neveiksmi. Ukraina stāv un NATO un Eiropas Savienība atbalsta Ukrainu. Tomēr Putins nav atteicies no saviem mērķiem. Viņš vēlas citādu Eiropu, kur Krievija var diktēt kaimiņu rīcību. Kopējo noskaņojumu Igaunijā varētu raksturot ar plakātu, ko šodien ieraudzīju Tallinā. Tur bija tikai trīs teikumi. Brīvība ir nenovērtējama, daudz laimes dzimšanas dienā Igaunija un slava Ukrainai. Tikai trīs teikumi. Tādas lūk ziņas šodien no Igaunijas.